jauns stāstiņš, atkal tā dzīve paiet, jeb šoreiz pareklamēsim kokus, kā jau parasti mēs to daram. Šoreiz īpašie koki, īpašs gadalaiks, pavasaris, viss mostās, viss zied, un starp visiem, kas zied, daži ir tie krāšņākie. Tos tad mēs arī pareklamēsim. Un kur tad tie ir? Jautājums, kādam uzreiz liekas magnolija, kādam ābeles, bet dzidrai. Dzidrai ir mūsu šīs dienas ziedošo koku eksperts. Sakuras, lai būtu šodien. Man tā liekas, sakuras ir tās, par kurām daudzi Japāņu vēstniecība, bet, protams, ir viens, ka mārķinis. Man tā liekas, ka 7-8 gadi apakaļ arī mums prasīja, es atceros, kur un kā labāk un kuras labāk, es atceros, ka mēs bijām iesaistīti, un viņi ar uzvaras pārku ir, man tā liekas, daudz izdarījuši. Bet arī dzidra, jau sen sakuras ir, es atceros, 2008. Gadā, palīdzēja arī man, kaut kur es esmu kaut ko stādījis, tagad ir izauguši lieli, skaisti dārzos, un arī man prieks aizbraukt un klienti priecīgi un tā tālāk. Pareklamēsim sakuras, pastāstīsim, ka viņas var arī nobeigties un kā viņas var vieglāk nobeigt, kā var viņas vairāk pasargāt. To visu pastāstīsim arī top, vismaz labo koku top 2 mēs nosauksim. Viens, kurš mums ir visu laiku, un otrs, kurš mums atnāca pagājušajā gadā. Un aiz sakuram droši vien ir vēl arī ogābeles, un magnolijas ir kaut kur tālāk. Jo Latvija ir liela un visur sakura der. Jā. Sakura ir tāds pie jūras tomēr. Un tad ir augsts. Mazie draudziņi ziedošajiem krāšņajiem kokiem, kas ir ābelītes. Kas neatpaliek no sakuras. Bet ar magnolijām drusku cits stāsts. Tas bija dārzā, kur patiešām pagājušajā gadā stādītā šogad bija tie mīnus 28-29 gadi, kur magnolija nemostās, sakura zied visā krāšņumā. Tā ka man pašam arī pēc tā, kā mums šeit pat podos sakuras pārziemoju visu pagalmā un zied, 28 bija. Ir cerība, jā? Ir cerība. Man tā liekas, ka mums ar visu to klimata sasilšanu vispār, jo es kādreiz klientiem teicu, nu, 3 gadi viņa jums būs, un tas, ja paveiksies, ka tie būs 3 labie gadi, tad tagad man ir dārzs, kur jau viņiem 11 gadus zied un ir viss kārtībā, un man vairs nav tā nolēmtības sajūta stādot sakuru, kura bija kādreiz. Man līdzīgi, es pēdējā gadā iestādīju savā dārzā 3 veselas, tā kā Jā. Sāku ticēt tam, ka tas nav tikai 3-4 gadu produkts. Un tas šobrīd nav stāstiņš par to, ka obligāti jāpērk pie labiem kokiem sakuras vai Heve 3 vai šeit koku ciemā. Viņas var pirkt jebkur, un liekas, kad ir tāds, mēs iedrošinām mēģināt ar sakuru katra dārzā. Un tie, kas galīgi baidās, tie tā vienkārši ķirs. Vai arī iet uz uzvaras parku skatās? Vai iet uz uzvaras parku skatās, un tad mums bija kanzāns, ja? Tā, kas kanzāns ir mūsu topā. Saucietīgs, spēcīgi dzinumi. Nu, pastāvēs augšā. Tas ir kanzāns ar uzvaras parkā. Tie ir kanzāni. Un nu, tāds rozā pildīts bliezēns. Viss, ko gribas no sakuras redzēt, tur ir. Tāds liels zefīra koks. Man tā liekas, jā, tāda laime un mīlestība un viss pārējais vienā kokā. Ziedlepiņas birst, noskaņa izvēršās tāda mēneša garumā. Pumpuri briest, tad zied un tad birst. Un viss kopā gandrīz, ja Japāņiem ir ticējums, ka 51 nedēļu gaidi, tad vienu nedēļu zied un tad 51 nedēļu atceries. Tad īstenībā tas ir viens mēnesis, kas jau nav tik maz, tamās, jā. Jā. Ja ir tāds vēl pavasaris. Tas atsver visu. Otra sakura, kuru mēs tā kā pagājušajā gadā atklājām? Tā ir balta, Fugenso, tikpat kupla brunci kā kanzāns. Re, kur ir, jā, Fugenso. Jā, ar nedaudz rozā iešprici. Nedaudz tāds maigāks tas rozā, lapas drusku vairāk, bet arī kā kuru pavasari, es domāju, ka viņas pagājušajā gadā mums bija Fugenso, kurš pārsteja pat kanzānu, vai ne, pēc tā ziedu skaita pret lapām. Jo mums jau grūti ir pārsteigt, mēs mums ir grūti pārsteigt, bet Fugenso pagājušajā gadā izsita kortus vienkārši visiem sagribējās, tagad mēs šogad kādus 10 tāks esam kaut kur integrējuši un arī kāds pašiem ir. Bet par sakurām tad vajag no ziemeļiem, no ziemeļrietumiem, ja, no augstajiem vējiem. Kā vislabāk pasargāt? Nu, vai nu pie dzīvžoga blīva, vai pie ēkas sienas. Mūžaļais dzīvžogs, jā. Visi tie tūju dzīvžogi, jums ir tā priekšā ieskatīt kaut ko skaistu. Un arī tas tūju dzīvžogs paliek jēgpilnāks. Un paliek pat kāda tumša tapete foniņā, skaistam mākslas darbam, vai to telpu izveido egles, tūjas un tā tālāk. Vai tad uzmūrējam vai uznaglojam kādu sieniņu, stūrīti. Stūrīti, jā. Nu, un pie jūra, pēc reģiona visi. Skatāmies. Rīga, pilsētas. Kamēr nav lielie plūdi, tikmēr Daugavpils neskaitās pie jūras, jā. Par sakurām jāzina, ka tur ir potējums, ka dažreiz ir cilvēki brīnās, kas ir uz stumbra tāds paresinājums. Kādi 10 jautājumi šopavasar atkal par uzvaras parku. Kas tiem kokiem noticis, kas viņu žņaudz? Pēc pamats stumbras ir ātrāk augošs nekā potētā šķirne. Un ja tas ir krūms, tad tas ir lejā, bet ja tas ir koks, tad tas ir acu augstumā un vienmēr redzams, un par to nevajag uztraukties. Tas ir normāli. Potējuma vieta šeit ir tāda nav tik izteikta, bet tāpat var redzēt, ka stumbrs ātrāk aug, un tad tie zari sākās 2,5 metra augstumā, bet dārziņā, un tās privātā feirā, kad ir no apakšas jau sadalās daudzos stumbros. Kā tev labāk?
Nu, viss kompozīcija varētu būt viens liels un divi mazi. Jā. Vispār vēl labāk. Trīs lieli un septiņi mazi. Vislabākā kombinācija. Bet jā, ziniet, ka šim kokam ir vecums vismaz 20-25 gadi. Nu jā, kad tie koki neaug tik ātri, un tad, ja jūs esat veci un bagāti, tad jums ir izcinājums nopirkt uzreiz lielu koku. Jūs esat jauni un studenti, tad jāstāda mazi kociņi, bet jārēķinās, ka jāgaida būs viena paaudzīta, paiet, kamēr tas koks ir liels un varens. Un par ābelēm? Nu, ābeles ir tikai jāizvēlās kāda krāsa. Iztur visā Latvijā. Un jārēķinās to, ka, lai cik viņas ir selekcionētas tādas, kas izturīgas, kas ļoti krāšņi zied, tāpat tās kaut kad sagurst. Un arī mūsu Everesti mums bija, jā? Everesti, jā. Nu, kad viņi trīs gadus tā nozied, un līdz kad viņiem tie spēki beigsies. Bet nu, šogad zied mazāk, bet vēl joprojām ir visas ābolos no pagājušā gada, ka visas tās sēklas nobriedinātas līdz miljonus ābolīšu katrā kokā, ka viņi iztērējās. Un atceramies, ka visi augļu koki ne tikai dekoratīvās ābeles, bet arī īstās ābeles. Paralēli tam, ka viņas taisa briedina ābolu, ja veido sēklas ābolā, viņas veido arī ziedpumpurus nākamajam gadam. Un koks izvēlās labāk ieguldīt jau gatavā auglī sēklās, un tad tas ziedpumpurs var neattīstīties. Tad, ja daudz ir ābolu, tad var nākamā gadā neziedēt. Tas attiecās uz visām lielām ābelēm, plūmēm, ķiršiem un tā tālāk. Rudolfs Everests strītparāde un viss pārējās, kas mums ir seržanta ābele, ir populārākas taisnī dārzos privātā sektorā, kad viņš ir daudz stumbru, multi. Ja ir, tad ir daudz. Jā, un tad lēnām viņa augot veidojas pa kaut ko tādu, arī tur var uztaisīt, ka bērni var iekāpt. Un, protams, arī dekoratīvie āboli ir tas, ar ko ābeles izgriež pogas sakurām. Ne? Tieši tā, jo rudenī ir dekoratīvs elements līdz pat pavasarim. Un arī mums jā, tie āboli vēl karājās, putni nespēja visus noēst. Jārēķinās, ja putni, ja jums ir skaisti, putni tu ņemās un ēd ābols, ko mūsu biroja meitenes saprat, kad arī viņi tur patās aiziet uz labierīcībām, tas varbūt uz jūsu mašīnas. Nu, ar ko drusku jāsarēķinās arī, nu, kad var tie āboli būt sagrausti un pēc tam jums uz logu jātīra nost. Bet, man liekas, tas viss ir nieki pret to krāšņumu un dzīvīgumu. Un nu, dārs vispār, bet ir, man liekas, tā telpa vai tā dzīves daļa, kuru nevar par krāšņu vai par uztaisību rābelēm, sakurām var iedot taisni to tortes augšējo kārtiņu. Jā, un ne tikai mums, bet arī dzīvniekiem. Bites ir tagad tikai te, jā, nekur citur. Jā, kamenes un bites un putni. Putni. Everesti ir tā, kas izskatās pēc līgavas maijā. Ābele ļoti koši zied. Mums ir arī Hevetri placītī gan ābeles Wintergold, gan Rudolfs, gan arī sakuras ir atvestas pavisam nesen. Nu ko, iedrošinam pamēģiniet, kas zir. Vienīgais, ko jūs varat zaudēt, ir vienu koku. Tad būs vieta atkal jauna, vai arī jūs to skatīties pozitīvi. Ja arī būs baigi bargā zieme, būs vieta, kur kaut ko jaunu iestādīt. Tad, lai veicās! Lai veicās!